ka vairāk fokusēs uz mums, nevis uz Ukrainu. Jo man tāds saka, ka Ukrainai pārāk daudz dod un pašiem neko neatstām. Viss, kas ir svarīgs Latvijai, tas arī pierobežai. Nav nekādas starpības, kas tur, kas šeit. Es, man liekas, ieliku kaut kas Latvija pirmā. Kaut kas tur bija Latvija pirmajā vietā. Kaut kas tam līdzīgs. Kāpēc par viņiem? Un tas, ka Latvija vajag pirmo vietu. Ja godīgi, es baigi nemācījos. Es vienkārši atnācu, izlasīju, kurš labāki tas ten ir un ieliku. Nu,